Nu, pat aizvadītajos dziesmu svētkos pasaulē sev pieteica viens dziesmu svētku bērniņš – Anne Zvaigznīte. Annes mamma ir Vidzemes augstskolas un Valmieras jauniešu kultūras centra kora skan dziedātāja. Un viņa, ievērojot visas dziesmu svētku bērnu dzimšanas labākās tradīcijas, Rīgas M2 namā ieradās ar neatliekamo palīdzību tieši no ģenerāla mēģinājuma tautas tērpā un ar vainagu galvā. Turpināja Kīnca. Ar mātes pasi, nošu grāmatā, tautas tērpā un signālu ugunī mirgojot, tā Annes mamma Helēna 9. jūlijā ieradās Rīgas dzemdību namā. Tas, ka viņa ir no svētkiem, bija saprotams uzreiz. Ar visu vainagu un ar visām adītajām zekēm un sakt. Un... Jā. Dzemdībām sākoties uztraukušās visas koristes, izņemot viņu pašu. Tā bija pusstunda pēc koncerta, un tad jau nogāja ūdeņi, tad jau jautājuma nebija. Lai gan es pilnībā mierīgi turpināju doties uz tramvaju. Meitenes saka, paga, kas notika? Stāvi! Meitenes, man liekas, vairāk satraucās, domāju, es tūlīt mierināšu savas kora otrās altistas. Bet viss kārtībā ļoti viss operatīvi notika. Policisti Meža parkā izsauca neatliekamo palīdzību. Mammai tautas tērpa zeķis palika kājās arī visu Annes dzimšanas laiku. Topošais tētis knapi paspēja atbraukt no Vidzemes, no Liepas, kur ģimene dzīvo. Trijos arī sagaidījām vīru un piecos piedzim mūsu mazā zvaigznīte Anne. Priecājos, ka atkal ir kāds mazulītis, kas ir dziesmu svētku bērniņš. Trīs koncertu nodziedātu bija. Tāds nozīmē, ka sīvēties ir spēks. Mammai un arī mazajiem tādu pašu spēku mēs vēlam. Raudzībnieki Annei atnes dažādas dāvanas, arī pļavas puķu sēklas. Un šī bija dāvaniņa visiem koru diriģentiem. Tā kā varbūt mazā būs jauna diriģente. Es smējos vīrams, teicu, varbūt mēs atgriezīsimies tagad pēc 30 gadiem, būs nekur Anne Zvaigznīte kā virsdiriģente. Un atcerēsimies, ka kādreiz viņa dzima. Jā, šajā dienā. Galvenais jau veselībiņ, viss jau pārējais būs. Mēs mīloši vecāki blakus un radinieki. Tad jau būs lamīgi. Mājās Anni gaida brāļuks Emīls un daudz šūpuļdziesmu, kuras sola dziedāt mamma. Aikins Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.